Eiropas Savienības mērķis ir verdzība Eiropas federācijā, kas jau ir sasniegts mērķis. Eiropas Savienības izveidotāji piemuļķoja visas tautas, lai īstenot Richard von Coudenhove Kalergi plānu par visu citu rasu sajaukšanu, iznīcināšanu. Vācijas Merkeli vācieši ir 1000 reizes jau iesūdzējuši par tautas nodevību. Bet tas neko nelīdz rasistiskā Romas Reika režīmā, kas īsteno rasu likvidācijas plānu, kur Merkele bija 10. Gadā viena no ikgadējā Richard von Coudenhove Kalergi ordeņa saņēmējiem. Par lielisku darbu rasu sajaukšanas veicināšanā, acīmredzot. Genocīds un democīds. Genocīds ir darbība, kas vērsta, lai pilnībā vai daļēji iznīcinātu kādu nacionālu, etnisku, rases vai reliģiskās piedrības grupu kā tādu. Nogalinot šīs grupas locekļus, fiziski sakropļojot vai garīgi traumējot tos, apzināti radot šai grupai tādus dzīves apstākļus, kur paredzēta tās pilnīga vai daļēja iznīcība. Apzināti ierobežojot dzimstību šajā grupā, ar varu pārvietojot vienas grupas bērnus dzīvošanai citā grupā. Genocīds ietver sevī gan fizisko aspektu, uzskaitot konkrētas darbības, kā piemēram noteiktas ļaužu grupas locekļu nogalināšanu, tā arī psiholoģisko aspektu. Šīs darbības tiek veiktas ar konkrētu nodomu daļēji vai pilnīgi iznīcināt nacionālu, etnisku, rases vai reliģiozu iedzīvotāju grupu kā tādu. Bez tam 1948. Gada konvencija paredz, ka bez pašas genocīda realizēšanas par noziedzīgu un sodāmu atzīstamas gan sazvērstība, iekavās slepena vai atklāta vienošanās, iekavas slēgtas, kuras mērķis ir genocīda organizēšana, gan atklāta un publiska kūdīšana uz genocīda īstenošanu, gan mēģinājums īstenot, gan līdzdalība genocīdā. Democīds ir genocīds, kuru veic vietējās pārvaldes iestādes. Jebšu, kā parasti saukta, valdība vai pašvaldība. Kas veic democīdu, kas ir genocīda forma. Genocīda smaguma kategorijas. Genocīda noziegumi ropažu prāvā tiek sadalīti 3 procesa kategorijās. Genocīda plānošana, genocīda īstenošana, genocīda faktu, slīpsvītra, liecību, slēpšana. Tiesā apsūdzētajiem ir jāliecina par personām, kas ir vergturu pozīcijās, un viņu korporācijām, par vergvagaru lomas pildošajiem un viņu korporācijām, un par vergu lomas pildošajiem genocīda plānotājiem, īstenotājiem, genocīda faktu, slīpsvītra, liecību, slēpējiem. Genocīda veidi. Mums ir darīšana ar slēptu masu slepkavības gatavojošu grupu, noziedznieku grupu. Daļa no tās ir Jehova rasistu grupa, kas īsteno atklāti Bībelē un citur izziņoto, 1000 gadu studēto un korporāciju īstenoto pasaules gala plānu. Visi līdzekļi ir rasistisko masu slepkavu rokās, caur genocīda industrializāciju. Automatizētas nodevības visaptverošo sistēmisko struktūru piramīdu, kas ir planetāra nāves nometne. Tās visi nāvējošo struktūru posmi ir kara noziegumi pret tautām, cilvēci un dzīvību. Tas ir viss zinātniski viņiem ieplānots. Friedrichs Hayeks jau 80 gadus atpakaļ šo visu zinātniski uzdizainēja. Genocīda parametri ropežu prāvā ir diezgan daudzi no A līdz T pēc alfabēta burtiem. A – verdzība. Sabiedrība vairs nepastāv, jo tā ir sadalīta – vergos, vergvagaros, vergturos. Ja būtu izveidota valsts, katram būtu jāstrādā sabiedrības pamatresursus nodrošinošos darbos ne vairāk kā vienu gadu, 100 gadu dzīves laikā.
sadalot sastrādāto valsts pilsoņiem pēc vajadzības, nevis kā tagad izvedot peļņu un dabas resursus no Latvijas. B. Nauda kā ierocis. Genocīda noziegumi tiek sadalīti 4 maksāšanas līdzekļa uzurpācijas kategorijās pēc parametriem, kam jābūt īstenotiem, lai nauda nebūtu nāvējošs ierocis. Samērīgs naudas daudzums ikvienai tautai. Līdztiesīgs naudas radīšanas un pārvaldes veids katram cilvēkam. Vērtīgs un dzīvs naudas segums. Un naudu radoša cilvēka, slīpsvītra biedrības, slīpsvītra valsts, dokumentēta pastāvēšana. Jāapzinās, ka banku nav, ir okupācijas inkvizitoru naudas imitācijas lamatas, kas ir kara ierocis. C. Beztiesiskums. Uzspiež Romas tiesības, kas ir verdzības iekārta, melīgi par izredzēto sauktās jūdu tautas labā, kas atstāja pārējās tautas bez naudas. Bez darbā, bez tiesībām uz naudu, bez zemes, bez biedrību telpām, bez kopienām, bez ģimenēm, bez saziņas līdzekļiem, bez pamatiedzīvotāju darba tirgus, bez pamatiedzīvotāju tempļiem, bez pamatiedzīvotāju skolām un augstskolām, bez pamatiedzīvotāju tiesām. Var atņemt tiesības, likt cietumos, neuzklausīt liecības, atņemt bērnus, indēt bērnus ar narkotikām, likt bērniem iet ārzemju ticību skolās, likt strādāt rasistu uzņēmumos, kara uzņēmumos, visāda veida ārzemju vergturu un vergvagaru uzņēmumos. Visas priekšrocības atstāt vienai jūdu rasei. To visu viņi var izdarīt. Tā kā tas paredzēts Torā un Talmudā. Pilnīgi nesodīti. Beztiesiskums. D. Rasisms. Genocidālā etnoģenētiskā rasisma īstenošanas kategorija, kas ietver vārdarbību pret katras pamatiedzīvotāju grupas, slīpsvītra, rases iespēju būt saimniekiem un pārvaldniekiem savu senču zemē un globālās izredzētības rases masu slepkavības caur pilnu zinātniski izstrādātu administratīvu pārvaldes sistēmu globālā apmērā. E. Sektas. Genocidāls sātaniski kanibāls reliģisks svežzemju sektantisms un pamatiedzīvotāju ticības aizliekšana varas lokā. Nozakts Latvijas svētvietu tīkls un uz senču kulta vietām ir uzstādītas 8 ārzemju reliģiju sātanistu sektu baznīcas, kas veic rituālus pamatiedzīvotāju slepkavības, visu pirms nohipnotizējot un piemuļķojot viņus pielūgt miroņus un sātana dēmonus. Sātanistu sektām ir neierobežoti līdzekļi caur banku kartēm. F. Pamatiedzīvotāju biedrību un tiesu vardarbīga iznīcināšana. 93. Gada 18. Februāra nakts Rīgas Latviešu biedrības okupācija asiņainās cīņās izdzenot no Māmuļas tiesisko biedrības valdi, kas bija atjaunojusi biedrības darbību atbilstoši 38. Gada statūtiem un rasistiskā režīma nāves nometnes vergu valdes vardarbīga ielikšana. Apstādinot satversmes 2. Pantī īstenošanu Latvijā, kad brīvvalsts laikā caur 3000 Latviešu biedrību tīklu tika īstenota latviešu tautas vara valstī. 17. Gada latviešu biedrība robežos ir vardarbīgi ieņemta un pretiesiski nopārdota, ko veikuši okupācijas banka Nordea un Rotšildu centrālbanku filiāle, kas melīgi tiek saukta par Rīgas rajona tiesu Siguldā, bet veic pretvalstisku un prettautisku kara darbību pret pamatiedzīvotājiem un valsts Latvijas Republika pavalstniekiem un pilsoņiem. G. Tas ir genocīda parametrs. Karš. Kara iekārtas uzturēšana izliekoties, ka pastāv valstu konflikti, lai gan valstis ir likvidētas pārtaisot tās par Romas Reika peļņas firmām, kuras no abām pusēm vada vienu un tie paši masu slepkavas, lai veikt masu genocīdu un izlaupīšanas kara noziegumus.
caur zinātni un teritoriālo administrāciju. Ieveda ārzemju karaspēku, lai iebaidītu un iznīcinātu vietējos iedzīvotājus. H. Zog nodokļus. Privātu firmu, kas tēlo valsts nodokļu dienestus, pirātisms un līdzekļu genocidāli netaisnīga sadala un nopludināšana uz rasistiskām biržām, Starptautisko valūtas fondu, Pasaules banku, Federālo rezervju banku un tā tālāk. I. Čipizācija. Genocidālās iedzīvotāju čipizācijas un identifikācijas ieviešana ar zibenīgu atslēgšanu no līdzekļu plūsmas pie nepaklausības. Tas viss ir ieviests caur banku kartēm un identifikācijas kartēm. J. Nevis izglītība, bet biorobotizācija. Tas ir genocīda parametrs. Izglītība, kas pārveido cilvēku par biorobotu, būtu par nepārtrauktas nodevības noteikumu sistēmas skrūvīti, ne cilvēku. Un to ievieš Saima. Visi tā sauktie likumi ir tikai ārzemju firmas noteikumi, kurus viņi uzspiež cilvēkiem, viņus biorobotizējot. Genocīda parametrs kā nāvējoša vide. Genocidāla teritorijas piesārņošana ar radioaktīvām, ķīmiskām un gēnu modificētā vielām, kā arī elektromagnētisko viļņu raidītājiem. Pilsētas kā gigantiski cietumi ar nedabīgu dzīvesveidu un narkomāniju. Lauku viensētu tīkla likvidācija par gēnu modificētām lielzemēm. Protams, daudz kas cits arī tur ir ieiet iekšā nāvējušā vidē, protams, viss. Nozāļošana, potēšana, ķīmiskās trases un tā tālāk. L. Aizsardzība aizliegta. Genocidālā aizsardzības sistēma iznīcināšana. Aizsargu tīkla un iedzīvotāju ieroču un aizsardzības prasmju likvidācija un aizliegšana caur Saeimas noteikumiem, kas nav likumi. Tikai ārzemju firmas uzspiesti noteikumi. M. Saziņas nav. Genocidāla melu propagandas izplatīšana un vārda brīvības liekšana, kur nav iespējams publicēties medijos un arī visi. Facebooki un draugiem, tās viss ir korporatīvas sistēmas, kuras nepublicē tautai būtiskus materiālus un atsakās izplatīt. N. Dzimstības nav. Genocidālu vietējo iedzīvotāju bērnu dzimstības apstādināšana, abortu industrializācija, un ģimeņu veidošanas pamatu visaptveroša iznīdēšana. Tāpat potis uz bērnu dzimumu orgāniem šeit, kas ir īstenībā bioloģiskais ierocis. Bioloģiskais ķīmiskais ierocis, ko skolās bērniem iepotē, vai viņiem nedzimtu bērni. Nākamās paaudzes vienkārši nebūs. O. Veselību grauju. Veselības aprūpes sagraušana un padarīšana par pieejamu vienīgi izredzētajiem. Slimnīcu. Likvidācija. P. Tiesu nav. Genocidāla tiesu sistēmas ierobežošana totalitārajā Romas feodālajā verdzības likumdošanā, kur tiesas ir pataisītas par banku filiālēm, kas lemj ārzemju banku peļņai, jeb ir kara ierocis. Iedzīvotāju liecību un vajadzību ignorēšana un neapmierināšana. R.
resursu izsūkšana, genocidāla ekonomikas saslēgšana ar vēsturisku biržu, deportējot un tirgojot cilvēkus caur ierobežojumu un rasistiem nevēlamas darbības seku schēmām. Piespiedu kārtā tirgojot cilvēku darba spēku un viņu īpašumus, kā kara laupījumu, caur automatizētām digitālām plūsmām, nelielai grupai naudīgo okupantu. Dzimšanas apliecība, kā vērga akcija, Ņujorkas un Londonas biržās. Valsts nav. Tas ir parametrs S. Genocidāla iedzīvotāja valsts likvidācija, izzogot resursus un valsts uzņēmumus, atstājot iedzīvotājus bez pamatresursiem. T. Inkvizīcija. Genocidāla iedzīvotāja arestēšana, aplaupīšana, izlikšana no dzīves vietām, deportācija uz ārzemēm, izdzīvošanas darbos, uz izredzēto tautu. Svešās zemēs apspiest tur vietējos iedzīvotājus. U. Bērnu un mazbērnu atņemšana un nodošana audzināšanā okupācijas slīpsīt ar citām kultūrām. Citām tautām. Par kultūrām tās jau vairs nevar saukt. Tie bija genocīda parametri. Ļoti pamatīgi. Dzīvi mēs analizējam genocīdu. Esam 12. Lapā no 40. Uzsāksim 12. Lapu. Ārzemju banku Nordea. Ārzemju banka Nordea zog arī Latviešu biedrības zemi, apzināti veicot pamatiedzīvotāju deportācijas un genocīdu, jau pēc valsts likvidācijas. Latviešu biedrība robežos latviešiem ir tas pats kā vienīgā sinagoga, slīpsvītra Kagals, slīpsvītra Kaganāt, slīpsvītra Kabala, būtu pasaulē žīdiem. Tā ir jānosargā, lai atgūtu latviešu valsti, lai izgrābtu latviešu tautu. Bet arī, lai izglābtu žīdus un visas citas tautas un dzīvību uz pasaules. Jo godzemes dita ir arī žīdu mesija, kas zina, kā sarūpēt dzīvu mieru visu tautu daudzcietušajām, gan vergu, gan vergvagaru dvēselēm. Latviešu biedrības iznīcināšanas process robežos ir latviešu tautas svētais stāsts, caur kuru tiek atgūta mūsu valsts Latvijas Republika. Valsts Latvijas Republika atguves prāvā korporatīvi kara noziegumi. Latviešu pasaules slavenais ekonoms Kārlis Balodis jau 100 gadi atpakaļ darīja zināmu, ka valstī cilvēkam nav jāstrādā vairāk kā pāris gadus 100-gadīgā mūžā. Valstī tautsaimnieciski sadalot pieejamos resursus valsts pilsoņiem un veidojot uzkrājumus sliktiem laikiem. Pie mūsdienu komunikāciju un industrializācijas hiperattīstības pakāpes ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēka darba mēnešu skaitam nebūtu jāpārsniec vairāk kā 6 mēneši. 100 gadu mūža laikā, lai nodošanāt tautai visu bazāli nepieciešamo. Bet valsts joprojām netiek izveidota un tautsaimnieciskā domāšana ir aizliegta konceptuāli, jo zemeslode ir padarīta par sistēmisku nāves nometni, kur nepārtraukti jāstrādā, īstenojot pašnāvniecisko Agenda 21 depopulācijas plānu, caur kuru var jaust, ka industrializācija cilvēcei tika dota tik, lai ievestu visus digitalizācijas nāves slazdā.
Biznesa kā koncepts praksē pieļauj jebkādas juridiskās, administratīvās un finansu mahinācijas privātai peļņai, pat privātu korporāciju un sindikātu pasaules pārvaldes firmām, kas veic valsts Latvijas Republika likvidāciju un tās iedzīvotāju genocīdu. Latvijas pamatiedzīvotāji un valsts Latvijas Republika pilsoņi nepiekrīt šādām pretvalstiskām ar karu salīdzināmām masu iznīcināšanas darbībām un valsts līdzekļu izzakšanai un nodošanai ārzemniekiem, kas saucams lietu īstajos vārdos – korporatīvi kara noziegumi. Šajā situācijā esam, jo izveidotajā firmu sindikāta iekārtā, kas vairs nav valsts, trūkst iedzīvotāju pašu pārvaldīta valsts kontrols mehānisma. Šī genocidālā kļūda tiek novērsta īstenojot pamatiedzīvotāju tiesības uz pašu tiesvedību un pašu pārvaldītu naudu. Te vēl ir jāpiebilst, kad Latviešu biedrība jau pagājušajā gadā oficiāli iesniedz tiesas lēmumu valsts darbību imitējošām struktūrām, kur bija Latviešu goda tiesa lēmusi, kad Latviešu biedrība ir valsts kontroles struktūra. Neskatoties uz to, Latviešu biedrības sēta tika likvidēta un Latviešu biedrība tika izputināta, lai gan tā ir valsts kontroles struktūra. Ropežu dome neskandināja torņu zvanus jumļu mārās 17. augustā. Kultūras centrā, kā tas bija iecerēts, noturēt tur Latviešu goda tiesu sakarā par valsts nozagšanu un Latviešu biedrības sētas nozagšanu. Un nesasauca novada ārkārtas stāvokļa valstī sapulces tiesu sakarā ar uzbrukumu valstī Latvijas Republikā. Valsts tiek atgūta caur valsts kontrolas iestādes Latviešu biedrību nosargāšanu un tās darbības izvēršanu citās vietās. Celieties pamatiedzīvotāju dzimtas, kas dzīvo uz savu senču, cilšu, lībiešu un latgalīšu zemes. Celieties aizsardzībai. Caur krāpniecību, viltu un inkvizīciju no savas zemes, kā tūkstošiem citus latviešus, dzen projām organizētas noziedzības, ārzemju banku sindikāta darbinieki. Jūda Sorosa par inkvizitoriem izskoloti juristi. Raimunds Mežiņš, Maija Dreimana, Normunds Riņķis, Inta Jākapsone, Iveta Stuberovska, Ilze Apse, Vineta Mazure un pats divu ārzemju firmu LR Tieslietu ministrija direktors Dzintars Rasnačs, kas tēlo ministrijas ministru. Lai gan strādā ārzemju firmā, kas ir pieriģistrēta dnb.com un saucas LR Tieslietu ministrija. Šo firmu visi meitas uzņēmumi, kas sauc sevi par tiesām, īstenībā arī ir ārzemju banku filiāles. Skatiet pielikumā godzemes dokumentu angliski, blog, Courts Unlawful, kur ir izskaidrota visa schēma, pēc kuras ir skaidri redzams, ka visas tiesas ir ārzemju banku filiāles, nevis neatkarīgas valsts tiesas. Lai skandinātu torņu zvanus, viņiem nebūtu bijis jāprasa atļauj rasistiskā Romas Reiha baznīcām, jo zvanus pamatiedzīvotāji allaž skandināja. Savas goda tiesas noturot tūkstošiem gadu un zvanus tautai izsenes nozagusī okupācijas firma, Vatikāna un visas tās filiāles, kas īsteno Romas Reihu, ir godzemes diarku slēgtas un pakļautas pamatiedzīvotāju veiktai izirdināšanai. Par apokaliptiskiem tūkstošgadīgajiem noziegumiem pret cilvēci šī gada jūnija rīkojumos godzemes Dita un Leips ir slēguši Vatikānas Holy See
iekavās, kurija romāna iekavas slēgtas. Un visas pasaules korporācijas ir pakļautas pamatiedzīvotāju rosinātam decentralizācijas procesam, izdzirdināšanai, pamatiedzīvotājiem uzticamās vienībās. Par to ir dokumenti atrodami lejuplādēšanai labie.lv. Un saucās angliski DLOG LR State 21.6.17 un latviski Godzemes dites rīkojumi 25.6.17. Līdz ar to konkordāta noslēgšanas starp Latvijas valsti un Svēto krēslu vairs nav spēkā. Un Latvija tiesiski ir atbrīvota no inkvizīcijas sistēmām, ieskaitot banku sistēmu. Romas likumdošana līdz ar to ir atcelta, un visi caur to pieņemtie lēmumi un spriedumi nav spēkā no to pieņemšanas brīža. Un valsts arī tomēr ir tikai otršķirīga, ja to atbalstīt izvēlamies mēs, pamatiedzīvotāji. Bet valsts izveidi mēs izvēlamies dēļ tā, ka šī nāvējošā atomkara sistēma, kas sauc sevi par valsti šobrīd, bet ir ārzemju korporāciju sindikāts, ir tik nāvējoši digitalizēta, ka ja mēs viņu neizdirdinām, mēs nevaram atbrīvot dzīvības sistēmas. Tāpēc mēs tomēr valsti veidojam. Bet primāras ir pamatiedzīvotāju tiesības, nevis valsts likumi, bet gan pamatiedzīvotāju tikumi. Vienmēr stāv pāri visam un pamatiedzīvotāju tiesu lēmumi. Tātad visus okupācijas gadsimtus rasistiskais Romas reiks un tā galvenais uzdevums ir bijis slēpt pamatiedzīvotāju tiesības. Noturēt savas tiesas saskaņā ar kopu tiesībām. Slīpsvītra natural law, slīpsvītra common law, jeb krieviski kapnoja prāva, kas ir atjaunoti 9 pamatiedzīvotāju goda tiesu Baltics Indigenous deklarācijās, jo tādas deklarācijas jau mums ir 9 bijušas. Gan latviski, gan angliski, gan krieviski, gan zviedriski. Tomēr praktiski rasistiskais Romas reika jūks ir līdz vaiprātam stiprs. Viņš ir vaiprātīgi automatizēti, digitalizēti, milzīgs monstrs. Latvijā un pasaulē veicot jau 3. Pasaules karu caur atomkara sistēmu administratīvo matrici, kas Latviju pārvērtusi par automatizētu digitālu nāves nometni pamatiedzīvotājiem un pilsoņiem. Tas ir ļoti smags slasts. Tāds pasaulē agrāk nav bijis. Nedabīgs smags. To var tikai zinātniski visaptveroši atkodēt. Rotšildu klāna 350 gadīgie centieni iegūt visu pasauli savā īpašumā ir kriminalizēti. Un visas korporācijas tiek izdzirdinātas. Un arī Georgs Soros ir saņēmis mūsu tiesas, psik, pavēsti uz izmeklēšanu par kara noziegumiem pret Baltijas jūras pamatiedzīvotājiem. Mums ir 500 apsūdzētie, kuru darbs jau ir dokumentēti noziedzīgs. Un viņi jau ir saņēmuši vērtējumu kā noziedznieki. Viņi var rakstīt, lai attaisnotu savu noziedznieku statusu un lai veikt izirdināšanu noziedzīgo korporāciju. Tas viņiem ir jādara, lai mēs izglābtu pasauli.